pēc kāda mēneša man vienkārši nogriez uz 30% vai uz 50%. Tā kā komisijas reāli kaitē klientu. Nē, zini, es esmu pret, es esmu gudrāks par tevi. Ja tu gribi pelnīt vairāk kā priekšnieks, vispār klientam ir vienalga, kā tu pārdod. Šodien šajā video tu uzzināsi, ko es sapratu, esot 15 gadus pārdošanā. 18 lietas, manas atklāsmes no 15 gadiem, un pašās beigās tu redzēsi, kā 19 5 ieteikumus, kurus es dotu pats sev pirms 15 gadiem, lai iespējams būtu kosmosā. Ar, nezinu, dzīvotu kā Elons Musks vai ne jau, bet būtu tik daudz naudas. Tas nav tik svarīgi, bet tas ir tas, ko tu redzēsi pašā video beigās. Šis būs nedaudz garāks video, uzvāri kādu teju, paķer kafiju vai kādu citu dzērienu, iekārtojies un aiziet. Ko es sapratu par pārdošanu 15 gadu laikā? Tas, cik gadu pieredze tev ir pārdošanā, vispār neko nenozīmē. Svarīgāk ir tas, ko tu māki un cik ātri tu spēj izlabot kļūdas. Agrāk, kad es tikko sāku pārdot, man likās, vot es tur būšu gadiņu, 2, 3, 5, es varēšu tur ierakstīt CV, blēns, ka es esmu 5, 10 gadi strādājis. Bet īstenībā tas neko vispār nemaina. Jo es satieku ļoti daudz pārdevējus, ar kuriem es runāju, pārdodu viņiem pārdošanas apmācības un trenēju. Daži no viņiem 20, 30 gadus tagad ir tā kā industrijā un izmanto vēl joprojām tās lietas, kas vispār nestrādā. Tāpēc tas neko nemaina. Es esmu redzējis 30 gadus veterānus, kuri vispār neko neiedz un saka, augsto zvanu un tas saka, tā, labdien, šeit zvana Raivis no kompānijas XYZ. Obviously, tas radīs tā kā pretestību, cilvēki negribēs ar tādu cilvēku runāt, un es esmu redzējis vienkārši jaunus čaļus, kas tikai gadu laikā sasniedz tādus ieņēmumus un progresē, un tik labi sāk pelnīt, pateicoties tām spējām un investīcijai savā pārdošanā, ka pelna daudz vairāk nekā tie visi veterāni. Tur, nezinu, 5 gadu laikā, tas, ko veterāns nopelna, tur 5 gadu laikā, tas cilvēks nopelna gadu laikā. Kas ir tā spēja saprast, ko tu dari, pateicoties, kurai var ātrāk progresēt un gadi tur tā kā nemainās, ir vienkārši tā kā saprast, ko es daru nepareizi un kā man to izlabot. Tā kā tik vienkārši. Labākie pārdevēji vienmēr pelna vairāk nekā viņu vadītāji, iespējams, tā kā uzņēmu vadītāji, tur CEO, ja? Protams, ja tu esi tā kā pareizajā uzņēmumā. Es esmu redzējis ļoti daudzos uzņēmumos, un man liekas, tas arī industrijas defaults. Es vienkārši to agrāk nezināju, kad labākie pārdevēji tiešām pelna daudz vairāk. Un es pat strādājot vienā uzņēmumā, man arī piedāvāja vadīt tā kā pārdošanas komandu, un vienā no šiem uzņēmumiem es tieši tāpēc arī atteicos, jo es biju tā kā top sales. Man saka, Klau, reku nāca vadi komandu, un es tāds ķipa, kāpēc lai es to darītu, ja es saņemšu 2 reizes mazāk. Toreiz es biju ļoti money driven, tāpēc es to neizdarīju arī, bet tad arī vienā citā uzņēmumā, kur es aizgāju šo pozīciju, es tomēr spēju vienoties par atalgojumu sistēmu, kas bija interesanta. Tad es arī gāju nākamos soļus. Tāpēc, ja tu gribi pelnīt vairāk kā priekšnieks, tad noteikti ir jāiet pārdošanā. Nav viena labāka veida, kā pārdot, ir tikai tas veids, kuram tu tici un pieņemams tev, taviem klientiem, un tas, kas tev palīdzēs noslēgt darījumus. Es pats personīgi esmu izlasījis kādu kaudzīti ar pārdošanas grāmatām. Es esmu investējis savās pārdošanas skillos, gan braucot uz kaut kādām dienas, nedēļas, treniņiem, konferencēm, tāpat arī online produkti. Un tas, ko es esmu sapratis, ir tas, ka es pieņemu, varbūt tas būs tāds nepopulārs lēmums, bet ja es vienkārši sēdēšu un, nezinu, tur dienas laikā uzburšu kaut kādu pārdošanas stratēģiju, nezinu, ar ChatGPT, kurš vēl man savāks vēl no vairākām pārdošanas stratēģijām plānu, un es tajā pārdošanas stratēģijā ļoti noticēšu,
un postulēšu un trenēšu citiem, tad man viņa noteikti arī strādās. Jo vienkārši ir tāda vienkārši saprotama lieta, ka cilvēki ir gatavi pirkt tavus produktus neatkarīgi no tā, kā tu pārdod. Ir tīpaši Latvijā ļoti daudzās nišās. Vispār klientam ir vienalga, kā tu pārdod, un viņi bieži vien pērka, protams, atkarīgs no ko, pa cik un kad, ja? Bet tas, kam tu tici, ticība ir pašā pamatā. Ja tu tici, ja tu būsi meistars iebildumu apstrādē, un tas ir svarīgākais skills, kas tev vajadzīgs, un pateicoties tam, noslēgsi darījumus, well, go for it, tas strādās tev līdz kaut kādam līmenim. Svarīgākais atkal ir novērot, skatīties, hei, kur es esmu, jā, ciparos, kas ir izmainījies, vai labāk, vai sliktāk. Un viss. Dažādiem cilvēkiem, dažādas stratēģijas. Ir cilvēki, kurus es redzējuši, kuri vispār vienkārši bubina kaut ko mūlu telefonā. Tāpat ļoti labi pārdod. 90% pārdevēji ir vienkārši cilvēki, kas nebaidās runāt. Un viņi to ir darījuši tik ilgi un dara vēl joprojām, ka viņi ir tur, kur viņi ir. Agrāk man likās, kad pārdošana tas ir tāds, arī tagad man liekas, tas ir tāds spēju darbs, jā. Bet liela daļa cilvēku industrijā, viņiem nav pilnīgi nekāda saprašanas par to, ko viņi dara. Viņi vienkārši, kā es iešu runāšu, tā kā es jūtu, jā, un tad viņi vienkārši runājas. Un tā lieta, ko viņi ir uztrenējuši sevī, kas nav tiem cilvēkiem, kas, pieņemsim, nepārdod, ir spēja runāt ar svešu cilvēku. Atnāk svešs cilvēks, viņš sāk runāt, tur klienta apkalpošanas centrā, un viņš jau domā, ka viņš ir pārdevējs. Vai arī spēja uzsākt sarunu ar svešu cilvēku. Ja? Tas, kurš veic augstos zvanus, viņi tad tur kāp tam pāri. Tie cilvēki, kuriem ir šīs spējas uzsākt jaunu sarunu vai runāt, ja cilvēks ar tevi runā, es viņus varētu nosaukt par klientu apkalpošanas speciālistiem, bet vai viņi ir pārdevēji, ja viņi, jautājumus, ko uzdot klientiem un kā uzdot, un varbūt kaut kādas stratēģijas un atkal kaut kādas novērošanas spējas par to, ko viņi dara, tad, manuprāt, viņi vienkārši nav pārdevēji. Tāpēc 90% cilvēku, ar kuriem jūs runājat, viņi vienkārši freestyle visticamākais. Ja? Un, starp citu, šie cipari no gaisa izrauti, tās ir mana sajūta. Gandrīz vai 100% gadījumu tu līdz galam nesaproti klientu. Kādreiz man likās, ka pārdošana ir tur par sarunām, ko es tur saku cilvēkam un kā es saku. Tad es sāku domāt par to, kā uzdot viņiem jautājumus. Un tad, kad es sāku uzdot jautājumus, es mēģināju saprast, ko tad tas cilvēks domā tad, kad viņš saka šos konkrētos vārdus, un ko šie vārdi un izteicieni nozīmē viņa pasaulē. Jo tas ir tāds vienkārši uzdevums, ko tu vari pats izpildīt. Kad vienam un tam pašam vārdam tev un taviem draugiem var būt vairākas nozīmes, ko viņi domā, ko tas nozīmē. Un tad, kad tu iedomājies, tur klientu runā, tu viņam stāsti un izmanto kaut kādus tādus vārdus, kuriem ir ļoti daudz nozīmes, viņi to uztver pa savam, vai arī viņi tev stāsta atpakaļ, un tu kaut kādā savādākā veidā to uztver. Tur arī notiek šīs nobīdes sarunā. Tāpēc ir tāda vienkārši tehnika, vienkārši papildus jautājums, ko tu vari uzdot klientam, lai paprasītu, ko tad viņš domā ar šo virspusējo vārdu. Labi, slikti. Citi cilvēki nāk, tur saka, pieņemsim, ka grib iemācīties, kā pārvarēt klientu iebildumus, bet tie iebildumi nav tā vārda nozīme, ir pavisam kaut kam citam, nevis tā kā iebildumi. Un ļoti svarīgi to puzlīti likt kopā no tādas baltas lapas, kad tu runā ar cilvēku, kad, hei, satiec viņu tur, kur ir šis cilvēks ar to saprašanu, kāds viņš ir, un neliec viņam justies fucking sūdīgi. Šīs sarunas laikā, ka viņš kaut ko pasaka nepareizi, vai viņš kaut ko nesaprot. Ja klients atnāk uz sarunu ar tevi, un viņš saka, es esmu gatavs pirkt, nenozīmē to, ka tev ir jāizstāsta tas, uzreiz jāliek viņam priekšā tas, ko viņš grib nopirkt, un uzreiz viņam ir jāpārdot, vai arī jāmēģina jāpārdot. Un tas arī nenozīmē to, ka klients ienāk pa durvīm, ienāk zvanā vai piezvana tev, ka viņš fucking zina, kas viņam tiešām ir vajadzīgs. Esmu aizvedījis ļoti daudzas sarunas, un man ir bijušas, es neesmu strādājis veikalā pats personīgi, kur vienkārši cilvēki nāk iekšā un grib kaut ko nopirkt. Ja?
tā kā šito izslēdzam, ja es tā kā runāju vairāk par tādām pārdošanām, kur tiešām pārdevējs ir tāda svarīga sastāvdaļa, lai šis darījums notiktu vai nenotiktu. Jā, pakalpojumi, tur lietas, kas maksā tur virs 1000, jā, virs 500 eiro. Un šajā brīdī man pašam ir bijušas, es pats daudz esmu atdedzinājies vienkārši savas pieredzes laikā, pasakot klientam vienkārši, cik, viņš atnāk, jā, es esmu gatavs pirkt, pasaki cenu. Viņš saka, oj, dārgi, man tas nedarīja kaut kas cits, nekas cits nav. Tad neko, un tad tu tāds saproti, ka tas nestrādā. Un šim ir šī negatīvā puse, ko, teiksim, pie tāda noteikta apziņas līmeņa, ka tu filtrē, ko tu dari un centies nepieļaut tās pašas kļūdas, ko tu pieļāvi pirms tam, tu vari izslēgt. Bet tad ir otra lieta, kas pārdevējiem samazina viņa komisijas, gan arī uzņēmumam samazina to, cik naudas viņš nopērk. Klients atnāk, viņš saka, klau, es redzēju jūsu webinārā, seminārā, mājaslapā, es gribu šito šteli nopirkt. Ja? Es vienkārši gribēju tur paprasīt šo to un visu. Vienkārši cilvēks, kas pieņem pasūtījumus, viņš tā arī izdarīs. Viņš vienkārši noklausīsies un pateiks, klau, jā, krūta, jā, forša rekušana samaksā. Un tad, ja viņš tur viss viņam patika, tad viņš arī nopirk. Bet es esmu ļoti daudz šādus cilvēkus pārvērtis par darījumiem, nezinu, tur no pāris tūkstošiem uz 10 000. Vai es esmu to darījis apzināti, tāpēc, lai tur, es nopelnīšu vairāk komisijas no tā cilvēka? Protams, ka nē. Vienkārši es gribu pieturēt. Man svarīgākā lieta, tad, kad es runāju ar klientu, ir pieturēties savam procesam. Man ir konkrēts process, jautājumi, kurus es uzdodu klientam, lai saprastu viņa situāciju, saprastu, kādas ir viņa problēmas, kur viņš iet, ko viņš mēģinās, ko viņš darīs, lai izvestu viņu cauri, lai iegūtu skaidrību. Un ar šo jautājumu palīdzību es ne tikai sev palīdzu saprast to situāciju, bet es arī klientam palīdzu, jo tas ir mans mērķis. Tāpēc es nekad neaiziešu no sava procesa, kuram es uzticos, kurš ir palīdzējis tik daudz cilvēkiem. Tāpēc, ja kāds prasa, viņš grib nopirkt, es viņam uzdodu vienkārši jautājumu. Es saku, klau, mēs, protams, varam iet tur tūlīt, tu varēsi norēķināties par to lietu, ko tu gribi, bet vai tu būtu pret to, lai es tev uzdotu pāris jautājumus, lai es vienkārši pārliecinātos, ka tas, ko tu esi izdomājis, ir pareizais virziens. Neviens cilvēks nekad visticamākais. Protams, ja tu tā normālā intonācijā to pateiksi, nepateiks, zini, es esmu pret, es esmu gudrāks par tevi. Protams, ka tas tā nenotiks. Ja? Un tad caur šiem jautājumiem jums iespējams, tu vari viņam labāk palīdzēt ar tiešām produktu, kas viņam ir vajadzīgs. Varbūt tas ir dārgāks, varbūt tas ir lētāks produkts. Es šādā veidā esmu nodibinājis attiecības ar vienu velo servisu, kur reāli vienkārši čalis velo servisā stāsta par savu experiencu. Tas ir mans must-have number one velo servīts, uz kurien es braukšu un remontēšos noteikti ļoti ilgi, kamēr kāds sačakarēs attiecības ar mani tur. Jo dēļ šīs pieejas, ka viņi nevis vienkārši kaut ko tur iPērts, bet izskaidro. Un starp citu, ja tev liekas, ka šī tēma konkrēti interesanti, man ir reāls ieraksts, kur es runāju ar klientu. Pagājušajā nedēļā viņš gan ir angļu valodā, kur klients gribēja nopirkt produktu par 4000, un es viņam uzdevu jautājumus, visi zvans no A līdz Z, un viņš nonāca pie tā, ka viņš grib nopirkt produktu par 16 000. Tāpēc uzspied like tam video, subscribojies un uzraksti komentāru no 4 uz 16. Jo tas ir tā summa, no kuras viņš gribēja no 4000 nonāca uz 16, un es tev aizsūtīšu ierakstu šo video, varēs noskatīties. Ja klients saka, ka viņam nav naudas, tas nenozīmē, ka viņš nepirks, un to, ka viņš tiešām to nevar atļauties. Puse laikam no tām sārunām, kurās es esmu runājis ar cilvēkiem un aicinājis viņus uz tikšanos pēc kaut kāda šī tā saucamā šķirošanas zvana, plānošanas zvana, sauciet viņu kā gribi, pirms tu izlem, vai tu aicinās šo cilvēku uz tikšanos vai nē. Ļoti bieži cilvēki, viņu pirmā doma ir tāda, cik tas man maksās. Ja? Tas ir tāda normāla cilvēka reakcija, lai viņš varētu saprast. Un tad, kad cilvēkam jau ir apmēram skaidrs par servisu, ko viņš plāno pirkt, cik tas parasti maksā, un, protams, ka viņam ir nedaudz bail par to, vai viņš to varēs atļauties vai nevarēs. Un lielākā kļūda, ko tu vari izdarīt, tas ir pateikt reāli klientam pakalpojuma cenu. Protams, ja tev ir viens pakalpojums, tu tikai strādā ar vieniem klientiem, un tev ir set in stone cena, un tur nav nekādas elastības maksājumu plānos, ko darīt, kā darīt,
Protams, tu vari mēģināt viņam pateikt, bet tas tāpat būs sūdīgi. Kāpēc? Tāpēc, ka cilvēks domās tikai par cenu. Viņš nedomās viņš nemaz nezina vēl problēmas, kuras tu viņam varētu atrisināt, par kurām viņš zina. Problēmas, par kurām viņš nezina. Sajūtas, kuras viņam ir piesaistītas pie tām problēmām, un arī sekas. Tas cilvēks vispār neko nezina, tu viņam pasaki ciparu, viņš tāds, un viņam vieglāk justifējot savā prātā, pieņem to, ka 1000, 2, 5, 10, ne, tā kā pasarga Dievs, es tā to nedarīšu. Ja? Un tad, kad tas tā tad, kad tu viņam pasaki cenu, pirmkārt, tu reāli kaitē klientam. Tu reāli apzināti kaitē klientam, jo tu viņam neļauj pašam saprast viņa situāciju un nonākt līdz kaut kādam potenciālam risinājumam. Tāpēc tas, ka cilvēks saka, ka nav nauda, nevajag uzreiz, šeit vēl krūta lieta, man ir nedaudz pieredze ar mārketingu. Ja? Tur uzņēmumiem, kad viņi tikko sāk pirkt mārketingu, un viņiem tā klienti prasa par cenu, viņi pasaka cenu, un pēc tam, ko viņi saka, līdi sūdīgi. Ja? Nav viņi sūdīgi, tu vienkārši neiedz pārdot. Respektīvi, tas, ka klients pasaka, ka viņam iespējams ir izaicinājumi ar naudu, that's fine. Lielai daļai cilvēku tā ir. Nevajag viņu šos cilvēkus šķirot. Ja vien tas cilvēks tur neraud uz klausulis un nestāstā, Dievs, es tur 7 gadus bez darba, bez mazai kartona kastē zem tilta, zvanu tev Nokias 33. Tad iespējams tur vajag izvērtēt, ja? Bet savādāk visiem cilvēkiem domā par cenu, vai viņi varēs to atļauties vai nē. Bet kas ir svarīgi, ko tad mēs te risinām un kā viņam tas palīdzēs? Bailes no izmaiņām ir vienīgais iebildums, kas ir cilvēkiem. Ne padomāšana, ne nauda, ne visi tie dūmu aizsegi, ko cilvēkiem saka, ka viņi grib padomāt, parunāt, vēl kaut ko izdarīt. Būsim reāli. Ja cilvēkam būtu 1000% miljardu pārliecība par to, ka viņš kaut ko izdarīs, nopirks tavu pakalpojumu, viņš būs labākais, foršākais, ātrākais un izdevīgākais, viņš to izdarīs. Ja? Mēs runājam par apmācībām. Ja jebkurš cilvēks pērkot pārdošanas treniņu būtu 100% pārliecināts, ka viņa rezultāti augs kaut vai par 1%, nezinu, tur 5 gadus visas dzīves viņa garumā, visi darītu. Bet cilvēkiem ir bail no izmaiņām, mainīt kaut ko, tāpat kā mums, nezinu, bail mainīt jebkādu lietu mūsu dzīvē, pie kuras mēs esam pieraduši, kāpēc tu nevari atteikties no saldumiem, kāpēc tu iedzer to aliņu, kāpēc tu nesporto un vēl tā tālāk. Tās ir tās mazās lietas, kas ir psiholoģiski mums iekšā, un tas ir tas, kas mūs kustina. Un tur ir daudz, kas aizmugurē. Te noteikti psihologi, terapeiti varētu iejaukties un stāstīt par paterniem, uzticību ar sevi, tur domāšanas kļūdām un tā tālāk. Ja? Bet tas ir reālais iemesls, kāpēc neiet uz priekšu, jo ja cilvēks reāli var izdarīt kaut ko priekš tam, lai uzlabotu savu dzīvi, nezinu, tur finansiāli vai emocionāli, tad kāpēc, lai dienas beigās viņš to nedarītu? Protams, viņš ir pilnīgi apmierināts ar to, kas viņam ir. Augstie zvani ir viena no lietām, kas strādāja pirms 15 gadiem, strādāja pirms 7, strādā šodien, un noteikti strādās arī vēl pēc 15 un 30 gadiem. Kāpēc? Tāpēc, ka tas ir vienkāršākais veids, kā tu vari sākt ģenerēt savu klientus pirmkārt. Rekur klausulīte, zvanam un viss. Nekas nav vajadzīgs. Mēs pieņemam darbā kādu cilvēku, kurš ir gatavs strādāt par mazu atalgojumu. Protams, viņa zvana kvalitāte iespējams nebūs labākā, ja viņš noteikti nav trenējies. Bet viss, kas tev jāinvestē klientu piesaistē, ir, nezinu, 500 eiro, 1000 eiro. Un tas arī viss. Ja? Tāpēc, ja tu māki reāli ar augstajiem zvaniem iegūt klientus un cilvēki tevi neatšoja, tu esi ļoti vērtīgs uzņēmuma aktīvs, jo, ir daudz uzņēmumi, kas investē reklāmās, lai viņu pārdevējiem slinkajiem dabūtu līdus, lai viņi zvanītu. Ja? Katrs klients maksā naudu. Un tāpēc šis ir viens skills, kas man liekas nekad neizdzisīs, nepazudīs. Protams, ļoti maz daudzums ar cilvēkiem vispār var to darīt, tāpēc, ka tur ir daudz atraidījumu, un tad vai cilvēks ir uzaudzējis tādu riktīgo ādu, sev biezo, un viņš ir pieradis jau dzirdēt atteikumus, vai arī
Viņš vienkārši tiešām ir ļoti labs profesionāls tajā. Starp citu, ja mans editors varēs ielikt, tad te kaut kur uz linka būs bilde, links, un tur apskatīties manu video no manu YouTube kanāla ar bezmaksas augsto zvanu treniņiem, kas īstenībā nesen runāja ar vienu uzņēmēju, viņam ir vesela komanda, kas veic augstos zvanus, un viņi slēdz darījumus 10,000, 5-10,000 mēnesī. Viņu augsto zvanu metodoloģija ir balstīta uz šī viena video. Tavi klienti var atļauties pirkt dārgāk un dārgākus produktus. Problēma ir tevī vai tavā pārdevējā, tāpēc, ka tu vienkārši mīz viņam piedāvāt dārgāku variantu. Es esmu vadījis vairākas pārdošanas komandas. Es esmu pats pārdevis un pārliecinājies par to, ka ir pārdevējs, un viņš tur slēdz lētākos darījumus. Un konstanti, forši slēdz, viss notiek. Bet iemesls, kāpēc viņš tur slēdz tos mazākos darījumus, nav tāds, ka viņam vienkārši viņam iznāk labi to darīt. Bet viņš reāli baidās, vai viņš pats netic tam, ka tas nākamais produkts ir labāks, vai viņš pats nav redzējis nekad savā dzīvē to naudu, rokās nav turējis, redzējis nemaz par to naudu, ko varētu nopirkt to produktu. Un visticamākais tur ir dziļas iekšējās bailes par to, ka, hei, es piedāvāšu kaut ko dārgāku, es vispār pazaudēšu klientu. Un tāpēc šeit labākais ieteikums ir tāds, ko es esmu sapratis, ir vienkārši pārdot to, kas tiešām atbilst klienta vajadzībām. Un ja tas ir fucking dārgākais, nezinu, tur Lexus, Bemberis vai vēl tur kaut kas, tur Mercedes, tad to arī tu viņam piedāvā. Jo viņš nevarēs viņu nopirkt, tad tu atradīsi citu kaut kādu solution. Ja tas ir reāli tas, kas viņam vajadzīgs un tas, ko viņš grib. Kā vislabāk to izmainīt, ir... Es pats personīgi esmu vienkārši sācis pārdot dārgāko, un tie cilvēki pārdevēji, kurus esmu redzējis, kuri paši sevi ir salauzuši, vienkārši sākuši arī stāstīt par šiem dārgākiem produktiem. Viņi ir gan palīdzējuši labāk klientiem, gan palīdzējuši uzņēmumu nopelnīt vairāk naudu, gan arī paši savās komisijās nopelnījuši vairāk. Iedomājies. Visticamākais, ka tu zaudē ļoti daudz darījumus, ja tev nav viss sagatavots, lai tu varētu ar klientu norēķināties tagad, ja paņemt naudu. Ja? Katra minūte, sekunde, diena, nedēļa vai mēnesis starp to, kad cilvēks ir sapratis, ka viņš grib pirkt un samaksāt, jo garāks tas laiks, jo mazāk iespējamība, ka tu noslēgsi darījumu. Jo vienkārši jautājums, ko tu vari sev uzdot. Kad klients ir viskarstākajā punktā, lai veiktu darījumu? Tad, kad viņš ar tevi sarunā, tad, kad viņš ir visu sapratis, un ja viņš tajā sarunā nav karsts, lai iet uz priekšu, protams, viņš var atgriezties. Ir klienti, kas atgriežas, es to neizslēdzu, ja? Bet tad visticamākais tur kaut kas nav, un ar to vajadzēja jau strādāt sarunas sākumā. Bet ja klients ir gatavs un tu pats bremzē, tāpēc, ka tev nav, tu nevari uztaisīt rēķinu, nezinu, tur pusminūtes laikā, tu nevari viņam līgumu parādīt, tu nevari viņam maksājuma linku iedot vai metodi, kas ir pieejama tam norēķina veidam, kādā viņš var ar tevi norēķināties. Visu tu viņu palaid vaļā, viņš kļūst augstāks, un darījums iespējams nenotiek. Vai tas ir labi vai slikti? No tāda holistiska skatu punkta, protams, kad lielai daļai, kad varbūt cilvēkam ir labāk, ka viņš aiziet prom, padomā, izdomā un nepieļauj iespējams tur, teiksim, kaut kādu kļūdu vai neiztērē to naudu, bet es domāju, ka tā ir viena puse, un tad ir pavisam otra puse, kad, ja tavs produkts, pakalpojums, to, ko tu dari, ir foršs, labs un palīdz cilvēkiem. Un pat, ja tev tur nav 100% success rates, jo arī telefonam ir garantija, jā, teiksim, atvieglo šo soli savam klientam, lai viņš varētu virzīties uz priekšu, ja viņš grib tajā brīdī, kad viņš grib. Un šeit ir labs jautājums, ko pats vari uzdot sev, un es arī sev uzdodu, cik reizes es esmu nenopircis vai neizdarījis kaut ko vienkārši tāpēc, ka es kaut ko nevarēju. Un tā arī es to nekad neizdaru. Nav tā, ka es tur ļoti par to nožēloju, bet ir lietas, kuras būtu izdarījis. Un tāpēc es dažreiz sevi pieķeru pie tā, ka es kaut ko gribu izdarīt. Man tur neiznāk. Un es pēc dienas divām tāpat to izdaru. Un tad, kad klients saka nē, ka viņš nepirks, negrib un tā tālāk, jebkāda veida noraidījums, tas nav vērsts uz tevi vai mani kā pārdevēju. Viņš to saka sev. Protams, gudri dirst, nav malku cirst, ja?
es varu daudz ko te stāstīt, un man arī pašu iecep dažreiz iebesī, bet ar vien mazāk un mazāk. Bet tas ir tas, ko viņš pasaka pats sev, jo viņš nav gatavs tā kā mainīties. Un atkal no tāda holistiska skatījuma, ne visi cilvēki ir arī gatavi tā kā konkrētajā brīdī. Tu vari būt top sales cilvēks, bet vienkārši šis cilvēks uz doto brīdi nav gatavs nepako vienkārši virzīties uz priekšu, un tu tur neko nevarēsi izmainīt. Tāpēc saprotot to, ir jāsaprot to, ko tad tu īstenībā vari ietekmēt vai nevari ietekmēt. Un tas ir tikai tas, ko tu saki, kā tu saki, jo visas atbildes uz taviem jautājumiem ir kam? Tikai klientam. Tu zini to sajūtu, kad negribās tā kā celt klausuli, zvanīt klientiem. Nu, arī es esmu tā jūties, un zini, kā ir, šai sajūtai pat ir angļu termiņš, viņš saucās call reluctance. Es īstenībā to nezināju, tā kā kaut kādus, tur 10 gadus, 12, 14 gadus točna. Un tad, kad es to uzzināju, es sapratu, ka, hei, jā, nu tam ir pilnīgi psiholoģisks pamatojums, un ka tā ir tāda nevēlme būt noraidītam, saņemt tur atteikumu, un loģiski cilvēki negrib darīt to, kas viņiem fucking neiznāk, kas nav forši, kas nenes prieku, jo tas, tad, kad tu sāc to zvanus veikt un taisīt, protams, ka no tava skilla tur vairāk ir noraidījumi. Un ja tu ņem to pie sirds, vai tu to sen neesi darījis, protams, ka tas nav patīkams process. Un tāpēc arī es kādreiz, kad jau jūtos komfortabli ar savām komisijām, es tur varēju sēdēt un nezvanīt jauniem klientiem, lai gan ik pa laikam man gribējās izcelties, gribējās palikt tur pirmajam. Es to darīju. Jo biežāk es pievēršu uzmanību tam, kā es jūtos, un adresēju savu iekšējo sajūtu un ētiski verbalizēju viņam klientam sarunā, jo labāk es jūtos sarunas laikā un jo labākas attiecības es spēju nodibināt ar klientu, kas bieži vien arī sekmējas darījumos. Jau kādu laiku, es nezinu, vai tas nāk ar laiku, iespējams tas ir visiem, es vienkārši neatceros, kā man tas bija kādreiz, jo kādreiz es vienkārši močiju. Bet ir tā, ka, ja es jūtu sarunas laikā, ka es jūtos sasprindzis vai nekomfortabls, es saprotu to, ka otrs cilvēks jūtās vēl sūdīgāk, visticamākais, ja es tā jūtos. Tad arī skatoties ierakstus, arī pēc sajūtām var redzēt, ka tā saruna kļūst kokaina. Un kā labās attiecībās ģimenē, vīrs ar sievu rīkojās, tad, kad tu redzi, ka tava otrā pusīte ir saskumusi, tu viņai prasi, hei, vai viss ir ok? Un forši, ja arī tu to vari izdarīt savā pārdošanas sarunā, es agrāk to nedarīju, ignorēju, un tagad man liekas, ka pateicoties tam, ka es šo sajūtu vai to, kā izmainās garstāvoklis vai kaut kādu tādu psiholoģisku aspektu redzu cilvēkā, un es to adresēju un verbalizēju, vai, piemēram, arī pasaku to, ka viņš izskatās tur sapīcis, aizvainots vai vēl kaut kāds, tas palīdz šo situāciju normalizēt. Un ja tev šis termometrs vai termostats iekšējais jau tagad ir, vienkārši izmanto to. Visvairāk prātu tev izšakarēs tie klienti, kas tev būs samaksājuši vismazāk naudas. Burtiski aizvakar es braucu uz riteņu, un es atcerējos, ka es kādreiz iebraucu laikam Spilvē, un braucu pa Kleistu ielu kaut kur tur, un es atceros, kā es kādreiz strādājot Baltijas biroja servisā, piedodiet, kurjeri, kas toreiz strādāja, es noteikti biju neciešams, bet es viņiem teicu, kur viņiem tur vajag ātri aizbraukt, aizvest kaut kādus kārtaģus. Un tad, kad tu esi jauns pārdevējs uzņēmumā, tad, kad tev to pasūtījumu nav daudz, kad tev to klientu ir pāris, un tad, kad tas viens pamostās, kas tur pērk reizi gadā un kliedz, ka viņam tur viss ir slikti, gribās viņam izdabāt, un tad tu sāc čakarēt visus uzņēmumu iekšējos procesus. Un tad vēl beigās tas klients paliek nelaimīgs, un tur viss slikti un tā tālāk. Lūk, laikam ejot 15 gados, es sapratu, ka tie klienti, kas vismazāk naudas ņem, tur samaksā, tie, kas tur čakarējas, vēl kaulējās kaut ko, tie būs tie klienti, kas vislielāko mērķi tev arī taisīs un čakarēs arī tavu prātu. Jo tie cilvēki, kas maksā lielas naudas, nezinu, tur 10 000 par kaut kādām lietām, viņi bieži vien vispār neko nepīkst. Tā arī ir. Un pat ja viņi neiziet pārdošanas programmu gada laikā, samaksājot tur 11 000, viņi neko nesaka. Bet tas maziņais, kas samaksājis pāris simtus par kaut ko, gaida kalnus no tevis. Nav
tādas iebildumu apstrādes tehnikas, frāzes vai salto, kuru tu vari uzmest, kurš tev palīdzēs izslēgt 100% iebildumus, pat 50% no taviem iebildumiem. Kāpēc? Tāpēc, ka ja tu esi sačakarējis savu sarunu pašā sākumā, tu cilvēka acīs, nezinu, tu pirmais iespējas sūdīgs, tu esi viņu tur aizvainojis, varbūt tur netieši kaut kādā veidā. Viņš uz tevi skatās kā uz neprofesionālu, viņš jau tur statusā augstāks, tu izklausies pēc pārdevēja, prezentē, viņš garlaikojās. Nu, tu vari būt, es nezinu, Chris Voss, FBI, tur tā kā negotiators. Nu, nekas tev tur neiznāks tās sarunas beigā, jo tu jau esi visu noracis. Un tāpēc tā vietā, lai mēģinātu cīnīties ar sekām, padomā par to, kā izdarīt, lai šīs situācijas nemaz neradītu savā sarunas laikā. Pārdošana nav tas, ko es izstāstīšu klientam, bet tas ir tas, ko viņš sapratīs par savu situāciju, pateicoties jautājumiem, kurus es uzdošu. Un šeit ir svarīgi, ieskaitot par to, kādam ir jābūt šim risinājumam. Klientam ir pašam jāizstāsta tava produkta risinājums kā ideālais viņa scenārijs. Atgriežoties pie sarunas ar klientiem, stāstīšana nav pārdošana, prezentēšana nav pārdošana. Kāpēc? Tāpēc, kad ļoti sarežģīti cilvēkam salikt kopā tavu pakalpojumu ar viņu problēmām un risinājumiem. Un, ja tu gribi, lai viņš pats to izdomā, nu visi tie klienti, kas varēja izdomāt, viņi jau ir nopirkuši. Tāpēc tev ir jābūt tam sticking pointam, lai izstāstītu šim klientam, palīdzēt salikt to A plus B, lai viņš saprastu, ka tas ir īstais ceļš. Un man agrāk likās absurdi uzdot jautājumu, Klau, nu kā tu redzi šo atrisinājumu, kā tu gribētu šo atrisināt savas problēmas un tā tālāk. Protams, tur bija specifiskāks tas jautājums, un kā tad es klientam tagad prasīšu, kā viņš gribētu atrisināt savas problēmas, ja nu es to nevaru izdarīt. Nu, ja tu nevari izdarīt, tad visticamākais jums nav pa ceļam. Ja? Bet, ja klients izstāsta un redz šīs problēmu atrisinājumu caur to mehānismu, kuru tu dari, nu, tad tas jautājums ir vietā, jo cilvēks pats sāk pārdot tev savu produktu, nevis tu viņam stāsti, bet viņš pats sev izstāsta. Es saprotu, šis noteikti izklausās kompleks, un iespējams tu jau domā uz šo brīdi, jau uz šo laiku, jau skatoties šo video, jo tu tik ilgi esi jau noskaties, ka es jau te bišķiņ vūbu lietas stāstu, bet tādā pārdošanas struktūras kontekstā man viss ir loģiski. Tādā lielākā uzņēmumā iespējams uzņēmuma īpašnieks vai akcionārs iespējams pat nezina, cik labi pārdevēji saņem naudas. Un es arī vienreiz ar šo apdedzinājos kaut kādā vienā no saviem darbiem, kad es sāku pelnīt tiešām labu atalgojumu. Naudas palika liekas, vienkārši uzkrātās naudas palika vairāk un vairāk, un es domāju, karoča, bļēns, vajag tur iet fīrēt ar lielajiem čaļiem, aprunāties un iespējams nodibināt kaut kādas attiecības, un neko gudrāku par to, kā paprasīt viņiem, kur tad viņi investē savus līdzekļus, kuri viņi neiztērē. Tālāk es nevarēju izdomāt. Bija divas sliktas ziņas. Nedz man izstāstīja, kur viņi savus tos brīvos līdzekļus tur, nedz arī man bija tāds pats atalgojums pēc tam, jo pēc tam, kad uzņēma reālais īpašnieks pēc šīs manas sarunas ar viņu uzzināja, tad, kad es ar viņu parunāju, viņš visticamākais saprata, koš tas čalīts te vispār runā, viņš noteikti paskatījās, atskaitās par to, cik es pelnu, un man liekas, pēc kāda mēneša man vienkārši nogriez uz 30% vai uz 50% komisijas. Un tas bija fucking sāpīgi. Starp citu, side notes, ja reāli gribi izdarīt kaut ko sliktu savai pārdošanas komandai, vienkārši atņem viņiem kaut ko. Worst feeling ever. Jebko atņem cilvēkam. Un noslēdzošā lieta, ko es sapratu pirms 15 gadiem, būs tāda, ko es sev pats personīgi pateiktu pirms 15 gadiem savā pirmajā dienā, kad es sāku pārdošanu. Un tās lietas, ko es sev izstāstītu, ir 5. Pirmā lieta, es teiktu, Klau, sāc uzreiz mācīties labākajā iespējamā pārdošanas programmā, kas nav iekšā noteikti uzņēmumā, bet, lai iegūtu labu education, tev visticamākais būs jāinvestē kaut kur citur.
un svarīgi, lai tā pārdošanas tā metodoloģija būtu balstīta uz psiholoģiju un cilvēku kādiem komunikācijas paterniem. Kāpēc? Nu, tāpēc, ka tas ir tā kā uz pārgājienu nopirkt normālas zeķes un krosenes, vai uz braucienu kaut kur nopirkt visu ekipējumu, lai tev būtu komfortabli. Jo, ja no pirmās dienas es tirgotu vismaz pa 10% un konversijas daudzums būtu lielāks, es noteikti būtu pārdevis vairāk. Ja? Nu, kā, ja nauda man būtu tā kā svarīgākais tajā brīdī. Ja? Otra lieta - nepieļaut tās pašas kļūdas, kurus tu pieļāvi pagājušajā nedēļā. Viss ļoti vienkārši spēja analizēt un saprast, ko tu dari. Nevis vienkārši es biju 10 tikšanās, uztaisīju 50 zvanus, cilvēki, klienti ir lohi, bet ko es pateicu, piefiksēt, cik daudzumu es izdarīju, savas sarunas paklausīties, uzlabot. Un ja kaut kas nemainās un kaut kas nestrādā, nu tad pieeja tam kā zinātnieks. Nu tad kā pasaki, Klau, kā būtu, ja tā nav taisnība? Kā to var izmainīt? Un meklēt atbildes arī kaut kur ārpus. Tas, kas notiek uzņēmumā, tas nav viss, kas notiek. Ir vēl vesela pasaule apkārt. Ja? Trešā lieta - kļūstot par top pārdevēju, meklē uzreiz citu darbu, kur var pārdot dārgākus produktus lielākiem klientiem ar lielākām komisijām. Sēdēšana uz lauriem, barot tikai ego, par to, ka es esmu pirmais. Es esmu bijis vairākos uzņēmumos tādā pozīcijā, un tas, ko es sapratu, nu jā, komfortabli forši, iespējams ir vērts atvilkt telpu, bet tas aizrauj. Tad, kad tu gandrīz, kad darot to pašu, tu vari vienkārši saņemt labu atalgojumu, un ego tikai barojās, un tu nekusties uz priekšu. Tāpēc sasniedzi, krūta forši izdarīts, ejam tālāk, jaunas virsotnes vai dari kaut ko citu. 80% no naudas, un starp citu šis nav investīciju un finanšu padoms, bet es gribētu, lai es kopš tā laika līdz šai baltai dienai būtu investējis kaut kādās, es nezinu, akcijās, kaut vai pircis Apple akcijas vai vēl tur kaut kādas zināmās akcijas, kuras ir izaugušas pa šiem 15 gadiem vairāk kārtīgi. Protams, tur bija up and down, bet man tā nauda nebūtu vienkārši, viņu nebūtu ēdusi inflācija, un man nebūtu papildus kārtinājums to naudu kaut kur iztērēt nevajadzīgās lietās, bet tie aktīvi būtu auguši. Nu, ja 80% raivi tev pirms 15 gadiem būtu pa daudz, nu, tad sāc vismaz ar 10-20%. Ja? Pārdošanas spējas nav vienāds ar pārdošanas komandas spējām, un tas nav vienāds ar veiksmīgs bizness. Respektīvi, ja tu gribi būt pārdevējs, foršs labs pārdevējs, tad ej mācies un pārdot. Jo, ja es iemācīšos labi pārdot, tas nenozīmē, ka es būšu labs pārdošanas komandas vadītājs. Tas nebūtu nav svarīgākais. Ja es gribu būt pārdošanas vadītājs un vadīt cilvēkus, līderis, tad ej uzreiz dari to. Meklē sūdīgu komandu, kuru vadīt, un tad nonāksi kaut kur. Nav obligāti iemācīties tur būt tā kā top pārdevējam. Ja? Jo tas ir bišķi par citu, un, protams, labi, ka tu zini pārdošanu. Un svarīgākais, lai taisītu biznesu, ir jātaisa bizness, nevis jāatkrāj kaut kādi checkpointi, jāiemācās šitas un šitas. Vienkārši dari to, ko tu reāli gribi darīt. Un ja tu negribi darīt kaut ko, vai dari pārvaris, tad laiks ir apstāties un uzdot sev jautājumu, priekš kā mēs why I'm beating the dead horse, kāpēc es vispār to turpinu darīt, un ātrāk pieņemt lēmumus un mainīt virzienus. It sevišķi tad, kad vispār nav ko padirst, tad, kad nav ģimenes, bērni, un var būt superelastīga. Nu, varbūt arī elastīgam arī ar bērniem un ģimeni, un viss var būt nice. Tādas ir manas atziņas par 15 gadiem pārdošanā. Es nezinu, uzraksti, kura atziņa tev patika visvairāk. Ieraksti to komentārā, nospied like tā kā šitam video, un tiekamies nākamajos video. Čau!